Re, viss ēters ir te! Tieši šajā darbā es runāju par nāves bailēm. Un, manuprāt, to ir ļoti būtiski integrēt, lai mēs vispār spētu dzīvot, jo mēs tiešām, manuprāt, esam dzīvojuši tādā ilūzijā par to, ka mēs esam mūžīgi un mēs nekad nenomirsim. Un tādā veidā arī visa pasaules, gan kultūra, gan civilizācija, gan reliģijas vienmēr par to ir runājušas. Mākslinieca Ieva Balodi par to runā, izmantojot sev labi pazīstamos analogos mēdījus. Izstādē Mākslas muzeja kupola zālē, tā ir kinofilma, pašportrets sudraba fotoplatē, 40 metrus gara kinolentas cilpa un citi kinētiski objekti. Attīstot filmiņas vienmēr ir pastāv iespēja, ka kaut kas nesanāks, kaut kas saplīsies. Un tas ir pilnīgi ok. Es tā arī veido šo izstādi ar domu, ka kaut kas varētu arī saplīst, ka tas nav mūžīgs. Un tāpēc arī iespējams man patīk analogais kino mēdijs, jo tas ir trausls un tur ir kaut kā tā neprognozējumības iespēja. Šo visu eksponātu savienojums telpā rada viegli trauksmainu sajūtu. Mākslinieca stāsta, ka pēdējo gadu laikā, gan ar pandēmiju, gan karu Ukrainā, mums bailes ir pietuvojušās vēl tuvāk. Tomēr viņa ar šo izstādi aicina nebaidīties no bailēm, bet tās integrēt sevī. Mēs piedzīvojam ļoti daudz visādas nāves. Mēs piedzīvojam beigas daudzām lietām, kuras ir ļoti skaistas lietas, kuras mēs negribētu, ka viņas kādreiz beigtos, bet viņas beidzās. Un, manuprāt, tas vienkārši to ir jāspēj integrēt un jāspēj ar viņām sadzīvot un pieņemt un tiešām tā meditēt vai domāt, lasīt tekstus un staigāt pa kapsētām. Kāpēc nē? Bet tie, kas nestaigā pa kapsētām par bailēm, var pafilozofēt te izstādē baiļu cilpa, kas Mākslas muzejā būs skatāma līdz 12. jūnijam. Jānis Lants, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.